Vēdera muskultūras treniņš. Tātad ielpa caur degunu, izelpā atceļam taisnas kājas un šķērējam gaisu. Iesāk raut krampī kāju muskultūru, nolaižam kājas lejā, nedaudz atpūšamies un atkal atceļam. Par cik šis vingrojums ir smagāks, es vēlreiz jums atgādinu, ka ielpas laikā ielpa ir caur degunu, izelpas laikā mēs atceļam kājas, šķērējot gaisu un turpinām vienmērīgi elpot, to neaizturot.